Sveiki visiem! Jaunais sakrēt loks īstais darbam ir klāt. Tātad visiem, kas ikdienā, darba dienu vakaros vai brīvdienās būvē, remontē vai atjauno, tātad būvniekiem, būvdarbu vadītājiem, būvuzraugiem, arhitektiem, mūsu sadarbības partneriem un būvmateriālu veikalu darbiniekiem. Šoreiz runāsim par virsmu sagatavošanu, tātad par gruntīm. Kas ir gruntis, kas ir gruntēšana, kādas tās ir un kā tās pielietot, tātad to apskatīsim šoreiz. Pastāstīšu jums arī par to, ko raksta, iespējams arī neraksta gudrās grāmatās, un mūsu meistars Jānis parādīs, kā gruntis pielietot dzīvē. Nu ko, laiks negaida, īstais darbam ir klāt. Aiziet! Grunts, gruntēšana, gruntēt. Kas tas ir un par ko tad īsti runa? Grunts ir materiāls, kuru mēs uzklājam uz virsmas pirms tās pārklāšanas ar citiem materiāliem. Tātad pirms flīzēšanas, špaktelēšanas, krāsošanas, apmešanas vai citiem atjaunošanas vai būvniecības darbiem. Virsmu gruntēt ir svarīgi, jo tas būs garants jūsu veikto darbu kvalitātei. Te mēs apskatīsim trīs grunts būtiskākās funkcijas. Tātad virsmas nostiprināšana, tas ir vāju, stipri uzsūcošā, krītainu un smilšainu virsmu sasaista. Tad ir ūdens uzsūces samazināšana un noregulēšana, lai nākamie slāņi varētu vienmērīgi sacietēt un izžūt. Un trešā ir virsmas saķeres uzlabošana, kas ir saistīta visvairāk ar blīvu virsmu apstrādi un saķeres nodrošināšanu uzklāšanas nākamajiem materiāliem. Pirmās ir tā saucamās šķidrā tipa gruntis. Vispopulārākie produkti, kuras mēs vēl varētu iedalīt, tātad gruntis, kuras ir gatavs lietošanai, tā saucamā ideālā proporcija veicamajiem darbiem. Otrā apakšnodaļa būtu gruntis, kuras ir gatavs lietošanai, bet atsevišķos gadījumos tomēr rekomendējās tās atšķaidīt līdz proporcijai 1:1 ar ūdeni un grunts koncentrāti ar plāšu pielietošanas diapazonu, kas ir atkarīgs no veicamajiem darbiem. Otrā grupa tātad būtu abrazīvās gruntis, kas ir plaši pielietoti produkti, rūpnieciski ražots materiāls ar pievienotiem pigmentiem, daļēji vai pilnīgi sedzošs, iespējams arī tās ietonēt, un kā abrazīvā pildviela pārsvarā tiek lietota vai nu kvarts smilts vai smalki frakcionēts marmors. Un tad vēl ir trešā sadaļa, kas nav tik populāras, tā saucamās minerālās vai sausās gruntis, kas ir rūpnieciski ražots produkts, pildvielu un saistvielu maisījums, kuram pievienojot noteiktu ūdens daudzumu, ir veicami attiecīgie būvdarbi. Šīs gruntis bieži ir saistītas ar noteiktām un specifiskām produktu sistēmām. Ja mēs runājam par gruntēšanu, tad mums noteikti ir jāparunā arī par pamatnēm, kuras mēs varam iedalīt trīs kategorijas. Tātad ir stipri uzsūcošas pamatnes, uzsūcošas pamatnes un vāji vai neuzsūcošas pamatnes. Lai vieglāk būtu orientēties tajā visā, te mēs piedāvājam un esam to nosaukuši par grunšu ābeci. Un, protams, sakrēt piedāvā daudz dažādas grunts un sortiments ir liels, tāpēc apskatīsim katru grunti atsevišķi un tās būtiskākās īpašības. Universālā grunts koncentrāts. Grunts, kurai ļoti plašs pielietojuma diapazons. Tātad koncentrētā veidā līdz atšķaidīšanas attiecībai 1:1 ir pielietojama uz dažādu veida koka vai koka izstrādājuma materiāliem. Attiecībā 1:2
atšķaidot pielietojumu pirms grīdu izlīdzināšanas, attiecībā 1:3 pielietojumu pirms flīzēšanas un attiecībā 1:4 līdz 1:5 tātad atšķaidam tajos gadījumos, lai sagatavotu normāli uzsūcošas virsmas pirms špaktelēšanas, apmešanas vai krāsošanas darbiem. Grunts ir izteikti dzeltenā krāsā, kuras intensitāte mainīsies, mainot šo te atšķaidīšanas proporciju. Pielietojama gan iekšdarbiem, gan ārdarbiem. Sakret TGV vai dubultv. Tātad dziļas iedarbības grunts, kas tautā tiek saukta dziļgrunts, dziļumgrunts vai nu vecais labais ģermānisms tīvgrunts. Grunts ir izteikti smalku molekulu, lai sasaistītu izteikti vājas, porainas un stipri uzsūcošas virsmas. Šī grunts ir ar baltu nokrāsu un nožūstot paliek caurspīdīga un matēta. Izmantojama ne tikai uz vājām un porainām virsmām, bet arī uz tradicionālām virsmām pirms špaktelēšanas, krāsošanas un dažādiem apdares darbiem. Grunts ir pielietojama gan iekšdarbiem, gan ārdarbiem. Sakret BG. Mēs to saucam par būgruntu. Tātad šī ir grunts, kas ir šķidra tipa grunts, un šī grunts ir veidot ideālajā proporcijā, lietojama uz uzsūcošām, stabilām virsmām, veicot dažādus apdares un atjaunošanas darbus, kā apmešana, špaktelēšana, krāsošana. Gatava lietošanai nedaudz iedzeltenā tonī nogruntēto virsmu identificēšanai. Pielietojama kā iekšdarbos, tā arī ārdarbos. Sakret KSP silikāta bāzes grunts, kas minerālai virsmai veido kristalizācijas procesu, nostiprinot pamatni un nemainot virsmas ūdens tvaiku caurlaidību, tātad nemainot, kā tautā saka, elpošanu. Grunts paredzēt uz minerālām virsmām, bet atsevišķos gadījumos to rekomendē nedaudz atšķaidīt. Atšķaidīšanas proporcija jānosaka reāli objektā veidzot parauklājumu. Grunts ir nedaudz gaišs nokrāss, bet nožūstot paliek caurspīdīgi un matēt. Pielietojam gan iekšdarbiem, gan ārdarbiem. Šis ir diezgan klasisks restaurācijas objektu produkts. Grunts PG vai tautā sauktā pudzgrunts. Tātad šis materiāls ir abrazīvs, lietojams pirms dekoratīvu apmetumu uzklāšanas, kas samazinās dekoratīvu apmetumu patēriņu un izteikti uzlabos apmetuma struktūras veidošanos. Tātad pielietojums minerālām virsmām baltā krāsā ietonēt ar titāna dioksīdu, kas ir ultravioleto staru noturīgs baltais pigments. Grunts ir arī tonējam un atsevišķos gadījumos to rekomendējam arī izdarīt. Grunts ir pielietojama kā iekšdarbos, tā arī ārdarbos. Un šis ir certificēto Sakret siltināšanas sistēma produkts. Sakret QG. Kvarca grunts vai bieži saukt arī par kontaktgrunti. Šis ir tas materiāls, kas pielietojams uz izteikti blīvām virsmām, lai nodrošinātu saķi. Tātad sastāvā ir kvarca smilts, kas veidos izteikti abrazīvu virsmu un uzlabos materiālu saķeri. Pats produkts ir baltā tonī, arī rūpnieciski tonēts ar titāna dioksīdu, respektīvi noturīgu šo te minerālo pigmentu. Produktu ir iespējams ietonēt, un šīs produkts ir kā sastāvdaļa arī mūsu granīta mozaīkas apmetumam Sakret GAP. Produkts ir biezas konsistences, nepieciešamības gadījumā to var atšķaidīt līdz 10% ar ūdeni. Konsistence ir regulēta tā, lai samazinātu šīs te abrazīvās pildvielas sēšanos. Materiāls pielietojams kā iekšdarbiem, tā arī ārdarbiem. Sakret CEM Prim. Mūsu
jaunākais brālis. Tātad šī ir grunts no sauso grunču sadaļas. Tātad saus minerāla grunts, kurai jāpievieno ūdens un kura nodrošina ne tikai saķeres funkcijas, bet arī ir lietojama kā pretkorozijas sastāvs uz metāla stiegrām dzelzbetona atjaunošanas produktu sistēmā. Tātad gatavs maisījums atjaucam un uz priekšu. Protams, ka pielietojams kā iekšdarbiem, tā arī ārdarbiem. Un sakret VSM. Minerāla tipa grunts, kas ir materiāls, kuru izmanto sanācijas vai renovācijas, nu precīzāk latviski būtu teikt atjaunošanas materiālu sistēmā kā saķeres slāni kontakta nodrošināšanai starp atjaunojošo apmetumu un mūri. Šo grunti arī atjauc ar ūdeni, uzklāja nevienmērīgi uz mūra konstrukcijas, nosedzot 50% no plaknes. Materiāls pielietojams kā iekšdarbiem, tā arī ārdarbiem. Vēl gribēju pastāstīt par divām atsevišķām grunču grupām. Tātad pirmā būtu sakret OAD Elastic Primer un sakret TCM Primer. Šīs ir gruntis, kas ir pakārtotas mūsu hidroizolāciju ķīmiskajam sastāvam un tiek pielietotas pirms hidroizolācija uzklāšanas. Papildus informāciju šobrīd varat lejuplādēt šeit, jaunajā sakret prospektā par flīzēšanas un hidroizolēšanas sistēmām. Vai arī atrast šī prospekta drukāto versiju būvmateriālu veikalu informatīvajos sakret stendos. Un otrā grupa ir nemazāk būtiska, bet ļoti svarīga un daudz plašāka. Tātad tās ir gruntis, kas tiek lietotas pirms dekoratīvās apdaras. Jā, uzminējāt, tātad pārsvarā pirms krāsošanas. Tātad pirmā no tām tā ir silikāta bāzes grunts, kuru izmanto pirms silikāta krāsu krāsošanas un īpaši rekomendē izmantot pirms vidēju vai tumšu toņu krāsošanas. Kā arī ir lietojami gadījumos, ja ir nepieciešama virsmas pārkrāsošana. Šis produkts ir izmantojams arī tajā gadījumā, ja ir nepieciešams pieregulēt silikāta krāsas konsistenci. Šo produktu gan nevajadzētu tā pavirši šķaidīt apkārt, jo kalija silikāts var radīt neatgriezniskus defektus tādām virsmām kā stikls, metāls un arī plastmas. Strādājiet atbildīgi. Otrs produkts ir arī saistīts ar krāsošanu, tātad grunts FMG, kas ir koncentrēta grunts, kuru jāatšķaida ir proporcijā 1:3 ar ūdeni, un kur ir pielietojami pirms tādu krāsu krāsošanas kā sakret FM, sakret SKF un sakret FC. Un papildinājums otrai grupai būs sedzošās gruntskrāsas, kuras ir ražotas jau ar balto pigmentu un veido sedzošu klājumu uz virsmas, lai izlīdzinātu virsmas struktūrālās vai toņa atšķirības, kas visbiežāk tiek pielietots gadījumos, kad tiek remontēti apmetumi špaktelētas virsmas. Tātad pirmā šāda gruntskrāsa ir KG krāsotāja grunts, kas ir paredzēta pirms tādu krāsu lietošanas kā sakret prof, sakret numur 3, numur 7, numur 12, numur 20 un viegli kopjamās krāsas mitrām telpām sakret vet. Un otra tipa gruntskrāsa ir KSG silikāta bāzes produkts, kas ir baltā krāsā, kuru iespējams ietonēt gaišos un vidējos toņos, lietojama uz minerālām virsmām. Šo gruntskrāsu lieto pirms tādām krāsām kā sakret KS interior, sakret KS exterior un sakret KS struktūra. Nu un kā jūs redzat, ir ļoti daudz dažādu sakret grunču. Protams, visa padziļināta informācija ir pieejama mūsu mājaslapā, kur links uz šo vietni tiks ievietots šeit lejā.
Bet ja mēs runājam par daudz un dažādām gruntīm, tad mēs nekādi nevaram nerunāt par instrumentiem, ar kuriem tad pārsvarā grunts tiek iestrādāts. Un protams, ka tādi ir daudz un dažādi, bet būtiskākie parasti ir ota, kurš ir viens no labākajiem instrumentiem kvalitatīvai virsmu gruntēšanai. Tātad otrs no populārākajiem noteikti ir rullis, ar kuru uzklāt un iestrādāt grunts. Un kā trešo varam minēt pulverizatoru vai mehanizēto iestrādi. Šis būs gadījums, kad mēs varēsim iestrādāt tā saucamās šķidrā tipa grunts. Protams, vēl ir tā saucamās struktūra pistoles un daudz dažādi mehanizēti agregāti, kas dos iespēju iestrādāt arī abrazīvās gruntis. Un te nu gribēju parādīt vienu piemēru, ka mehanizēta iestrāde tas nav nekas jauns. Un tas ir darīts jau sen arī vēsturē. Un nu ko? Lai redzētu, kā tad pareizi grunts iestrādāt, te nu es došu iespēju mūsu meistaram Jānim parādīt, kā pareizi iestrādātas tiek grunts. Sagrada nobeigumā grib atgādināt, ka gruntēt virsmas ir svarīgi, lai tās nostiprinātu, lai noregulētu ūdens uzsūci un uzlabotu virsmu saķeri. Tātad kopumā atvieglotu veicamos darbus un nodrošinātu to kvalitāti ilgtermiņā. Ja ir jautājumi, rakstiet komentāros un mēs Sagrada ar prieku atbildēsim. Izvēlieties darbam atbilstošu grunti un gruntējiet ar Sagrada. Bet mēs tiekamies jau nākamajā Sagrada logā īstais darbam. Čau!